Re! Viss ēters ir te! Latvijas un Indijas kopražojuma filmas Manī pirmizrāde kinoteātris Splendid Palace pulcēja starptautisku kinolentes veidotāju komandu, draugus un atbalstītājus. Šī ir pirmā reize Latvijas kino vēsturē, kad filmu uzņem sadarbojoties ar Indijas kino industrijas pārstāvjiem. Filmas scenāriju rakstījusi un galvenās varonas lomu atveido indiešu aktrise un producente Sonala Segala, ko Latvijas režisora Dats Pūts iepazinusi studējot filmu skolā Ņujorkā. Režisoram jau tas scenārijs ne tikai jāiemīl, bet jāzina katra detaļa, tur jāizgaršo, jāiedzīvojas viņai. Tas ir ļoti svarīgi, un tad es mēģināju mēnešu laikā viņu iemīlēt šo scenāriju un darīt visu, lai pēc iespējas uzlabot arī. Filmas Manī stāsta centrā ir kāda indiešu rakstniece, kas ierodas Latvijā, lai rakstītu autobiogrāfisku romānu, bet nokļūst mākslīgā intelekta attiecību gūstā. Ideja radās no tā, ka es pamanīju, cik ļoti visi bija apsēsti ar saviem telefoniem. Mēs esam paaudzi, kas, ja mūs atstāj uz divām minūtēm, mēs uzreiz esam savos telefonos, sākam izmantot telefonus. Un plus vēl tas, cik daudz privātās informācijas ir mūsu telefonos. Tāpēc tas bija viens no tiem jautājumiem, ko telefons tev ir nodarījis. Tu esi apsēsts ar savu telefonu, bet kas notiks, ja tavs telefons būs apsēsts ar tevi? Filma pilnībā uzņemta Latvijā, un tajā piedalās arī pašmāju aktieri Dārta Danēvičs un Jurijs Dzjakunovs. Viņi filmā atveido vienu tēlu – indietes mīļāko. Es esmu patikami pārsteigts, jo man šita, ka tieši mentalitāte indiešu un latviešu tik ļoti dažādas lietas, ka es nezināju, vai tas ies kopā. Es arī esmu pateikumi pārsteigt, jo man bija daudz bāžu tieši par manu lomu un par to specifiku, ļoti kaut kas man netipisks, un es nezināju, kā tas būs samontēts. Beidzot, man ir atvieglojuma pilns vakars, ka viss ir kārtībā. Stāsts labs, ļoti aktuāls šodien, kad sevišķi jaunā paaudze, kas ir paliek atkarīgi no telefoniem, un mākslīgais intelekts, kurš... Mūsu apdzene būs gudrāks par mums, es domāju, ka ļoti laba. Indijas un Latvijas psiholoģiskas zinātniskās fantastikas trilleris Manī ir saņēmis jau 11 starptautiskas balvas ASV, Indijā un Lielbritānijā. Latvijas kinoteātros šo filmu gan varēs redzēt tikai dažos seansos. Līju Gaigala un Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.